Re, viss ēters ir te! Lūk vēsturiskais ar 1920. Gada 11. Augustu datētais Latvijas Republikas un Padomju Krievijas mierlīgums, par ko stāsts Latvijas televīzijas dokumentālajā filmā Miers robeža tilts. Par šo diplomātiski sarežģīto ceļu, ar vēsturisko arhīvliecībām, ar mūsu prominento vēsturnieku komentāriem, ar filmas veidotāju ieguldīto darbu. Nu, ko mēs zinām par to laiku? Mēs zinām 18. novembris. Mēs zinām, ka bija kaut kāds brīvības cīņas, tur kaut kas 19. Gadā, 11. Kaut Bermonds kaut kāds. Viss! Bet ir ļoti būtiski punkti, bez kuriem vispār vēsturē nevarētu šī valsts attīstīties. Ko šāds vēstures izklāsts prasa no scenārija autora? Tad, kad bija scenārijs uzrakstīts, mēs jau sākām jau filmēt un jau sākām montēt. Un es skatos un palasu, nē, taču te ir vēl tas, un tur tie notikumi ir tādi. Tas ir tik sarežģīts posms. Visu laiku tu lasi klāt. Vēl kaut ko tiekamies ar vēsturniekiem parunājumu. Vēl kaut ko tu jaunu uzzini. Kā arī Ļeņins un pārējie, viņi taču nedomāja ar Latviju, ka tas būs uz ilgu un nopietni. Mēs skatījāmies ne tik daudz uz to, kā tas līgums juridiski tika izstrādāts, bet uz to, kas to darīja, kā šie cilvēki dzīvoja. Piemēram, Latvijas delegācija dodas uz Maskavu, viņi dzīvo tur antisanitārijā. Tur ir viesnīca ar blaktīm un ar žurkām, tur ir tīfs plosās. Savukārt pēc tam, kad pārceļās uz Rīgu, Padomju Krievijas delegācija dzīvo Rīgas lepnākajā viesnīcā Pēterpils. Viņi tur apmeklē lepnākos lokālus. Delegācijas vadītājiem Jofem tiek atvests no Maskavas mašīna, lai viņš varētu braukt. Filmas režisori vēl sastopa montāžas telpā. Kā viņi uzrunāja šī vēsturiskā tēma? Kā rastai vizuālo risinājumu? Es iemīlos visos savos darbos, ko es daru. Un kaut arī, teiksim, es neesmu speciālists šajā jomā, jā, bet, teiksim, paskatoties, papētot to. Protams, ka tas ievelk. Tā tomēr ir simtgadīga vēsture, un tie materiāli, video materiāli un fotomateriāli ir tik, cik viņi ir. Mēs izlēmām, ka mēs veidosim rekonstrukcijas, kur cilvēki mēģina pietuvināt savu izskatu un vidi, nu tā, ka tas varēja būt pirms 100 gadiem. Un tad man ir jāsaka milzīgs paldies baltinaviešiem, kur tam bija gatavojušies vienkārši fantastiski un pareizi apģērbušies un atnāca tik daudz cilvēku, kā mēs te bijām gaidījuši. Man patiešām bija nedaudz baili, kā mēs tiksim tajās dažās dienās galā ar visām tām dūlējām idejām, ko mēs tur bijām izplānojuši. Televīzija tas ir ļoti liels komandas darbs. Un komandā operatori Mārtiņš Freimanis, Uvis Burjāns, Mārtiņš Priekškalns, video inženieris Mārs Martuš, datorgrafiķi Līvija Tilgase, mūziķu grupa bez PVM un daudz citu. Filma aptver laiku no līguma tapšanas līdz mūsdienām. Saruna mums ir ar ārlietu ministru, bet tur atklājās ļoti daudz faktu par Latvijas-Krievijas attiecībām šobrīd. Krievija negrib īsti atzīt šo te līgumu, bet Latvija joprojām to uzskata kā jumta līgumu daudziem saviem esošiem līgumiem ar Krieviju. Šīs robežas esamību, ko atzīst abas puses, bija papildus apdrošināšanas mehānisms. Rezultātā izveidojās ārkārtīgi dinamiska, krāsaina un, manuprāt, pilnīgi negarlaicīga bilde, kas pastāst par šo laiku. Maija Amolīna, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.